rokas. Ne tikai var dejot Dievu priekšā pielūgsmiņu, bet pielūgsmi arī tad ir, nu, viss faktiski tāds spēcīgs pielūgsmi sveids ir, ko no paudžu paudzēs, gadsimtu gadsimtiem un tūkstošu gadēs cilvēki ir nesuši saviem dieviem, tas ir kaut ko no sava roka darba, kaut ko no sava nama, kaut ko no saviem ienākumiem, viņi ir pienesuši Dievu, un tā ir pielūgsmi. Tas ir tas, ka tu pielūdz, un ka tu uzticies, jo cilvēks, kas pienes pienesumu, viņš sagaida, ka Dievs viņam palīdzēs, saproti. Tāpēc viņš nešo ziedojumu. Mums ir dažkārt tāda, kaut kāda nepareiza tāda schēma galvā, ka Dievnams tikai dod, jā, viņš dod, bet tur ir savu principu, kad viņš dod tev, un kad šī svētība atnāk. Un šis te likums, sējas un pļaus likums, nav, viņš nav apstājies, viņš neapstāsies. To Dievvārds nosaka. Mēs sējam un mēs pļaujam. Dievvārdā ir daudz dažādu noslēpumu, kā Edvards nepatās arī teica slavēšanas laikā. Tie ir noslēpumi, ko viņš atklāja saviem namturiem, saviem uzticamiem cilvēkiem, viņš atklāja to. Tāpēc ir tā, ka mēs esam Dievnamā daudz cilvēku, bet ne visi arī parāda savu uzticību Dievam. Viens no šīs uzticības parādīšanas veidiem ir tieši desmitoties. Dievvārdē teikts tā, patveram Mateja evaņģēlija 6. nodaļu. Sāksim ar to. Mateja evaņģēlija 6. nodaļa. Mateja evaņģēlijas 6. nodaļa, 19.23. līdz 23. pantām. Tātad, tur ir teicis, nekrājiet sev mantas virs zemes, kur kodas un rūsa tās maitā, un kur zagļa rok un zog, bet krājiet sev mantas debesīs, kur ne kodas, ne rūsa tās maitā, un kur zagļa nerok un nezog, jo kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Miesas spīdeklis ir acis, un ja tava acis ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaiša, bet ja tava acis ir nevesela, tad visa tava miesa būs tumša. Ja tad gaišums, kas tevī ir tumsība, cik liela būs tumsa? Nu, tad te tālāk ir teikts, neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai viņš vienu ienīdīs un otru mīlēs, bet viņš vienam pieķersies un otru atmetīs. Ja viņš vienam pieķersies un otru atmetīs, jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. Nu, te ir tā lieta, jā, ka tā desmitā tiesa, mums ir dažādi veidi, kā pielūgt Dievu, mums ir dažādi veidi, kā var krāt mantu debesīs. Kā tad šo mantu, šo banku uztaisīt debesīs? Mēs viņu taisam dažādi, mēs viņu taisam to, ka mēs ziedojam laiku, mēs lūdzam, mēs slavējam, tas ir viens no pielūgšanas veidiem, bet mēs arī pienesam desmito tiesu, un es negribētu teikt, mēs maksājam, tu neko nevar maksāt no tā, ka tev tēvs ir iedevs. Tu nevar samaksāt viņam, ja, par to, ko viņš tev dod. Bet tu vari vienkārši atdot to, ko viņš savā vārdā saka, nu, ka to tā kā vajadzētu atdot. Reizēm mēs nesaprotam īsti, kāpēc un kā to, kāpēc es tā ir, bet viena lieta gan mēs zinām, ka tas, kas atnāk pie mums, ar svētību, kas atnāk pie mums, tajā iekšā vienmēr ir 10% no mana tēva. Tā ir tāda slieda, par kuru atnāk jau kaut kas. Ja tu viņu nedod atpakaļ, tad tev pašam ļoti jārūpējas, lai tu varētu nopelnīt to, kas tev ir, un tev pašam ļoti būs jārūpējas, kā to visu pasargāt. Bet ja tev nāk no debesīm, tad ar šo 10% sliedīti, tad nāk lējā tas, un Dievs saka, dod man atpakaļ šo sēkliņu, šo sliedīti, ja, vai šo instrumentu. Ja? Dod man atpakaļ, es tev atkal sūtīšu. Ja? Un tas dod ne tikai šo te, nu, varu saņemt no debesīm, nevis pašam visu tikai sagādāt, ja? Un, bet tas dod arī šo iespēju tev būt pasargātam, to, ko tu pats nevar pasargāt. Vēl viens veids, kā krāt mantu debesīs, ir labprātīgie pienesumi. Es viņus arī sauc tā, ka es uzskatu pa kārtai, kā tiksim, ko man Dievs šajā dzīves laikā kopā ar viņu, šos 25 gadus, ko man Dievs ir atklājis. Pirmkārt, tās desmitās tiesas, ja? Tās nodrošina šo atnākšanu no Dieva un arī apsardzību. Un es teikšu ne tikai naudai, ne tikai mantai. Tas ir reizēm tādas lietas, tādas bagātības cilvēkam ir, ko nevar aprēķināt ar naudu, ko nevar rokā paņemt. Tās dažkārt ir attiecības, tās dažkārt ir veselība, daudz dažādas lietas tās ir. Un
tā ir viena lieta. Otra lieta, tie ir labprātīgie pienesumi. Kas tas ir? Tā ir pateicības upurs tas ir. Mēs kā lasījām par desmitām tiesām, tie, kas piekdien mācījāmies kopā, tas bija cilājamais upurs, ja? Un, šis, un tad, tad šīs, te, šīs te labprātīgie pienesumi, tie ir, tā ir, tā, tā ir, tas ir pateicības upurs. Man dažkārt prasa, kā jāatnes tas upurs par grēku, es esmu grēkojis. Es varu pateikt, tas upurs jau ir atnests, un tas vairāk nav jānes. Tev vienkārši jāatjēdz priekšu jānožēlo, un tev ir jāsagrib nekad negrēkot vairāk tajā jomā. Tev ir ļoti jāsagrib negrēkot. Un tad šis Dieva spēks, kas ir ielikts tevī, tu atgriezies pie Dieva, tu esi saņēmis Svēto Garu, viņš ir tevī. Viņš tev palīdzēs pēc kristībām, tāpat kā Jēzum. Svētais Gars tev saka šos čukstus, par ko brīnišķīgi mums mācītais Horens, ja, par šo tikšanos ar Dievu. Viņš tev čukst, es esmu ar tevi. Es esmu ar tevi, es tev palīdzēšu. Es tev palīdzēdams palīdzēšu, es esmu ar tevi. Mēs nevaram ezinu noticēt, bet tu paliksi viens pats kādreiz mājās, vai kādā, nezinu, mežā, jūrā, kur tev labāk ir tā vieta, kur tu tikties ar Dievu. Un tu sāc domāt par to, ka viņš taču ir tevī no tā brīža, kad tu pateici, kad esi mans kungs. Un viņš ir tevī. Jā, mūsu dzīves, visas ritums, viss mums neļauj pat apstāties un padomāt par to. Bet tad šie pienesumi vienkārši, tu pienesi Dievam pateicību par to, ka viņš ir ar tevi. Ka tu viņam var uzticēties. Tu viņam pienesi pienesumu par to, ka tavā dzīvē atnāk izmaiņas, ka viņš ir devis šo iespēju, ka viņš tevi ir sameklējis, ka viņš par teviem ir miris, ka viņa rokās ir tagad tava dzīve, un tu neesi viens savā dzīvē vairāk. Tie ir tavu pateicības upuri. Ka tu pateicies par pagājušo nedēļu, un tu pateicies par to, ka viņš gādās arī par nākamo nedēļu. Tu pateicies par to, ka viņš tavs bērns ir sargājis, un viņš vēl sargās. Tā ir tava pateicība, šie labprātīgie pienesumi. Vēl viens veids ir, ka tu ziedo evaņģelizācijai. Teiksim, mums ir iespēja, tagad Dmitrijs Makārenko, viņš brauc uz Pakistānu, viņš ir Ukrainā uz tām vietām, kur ir karš, viņš tur brauc uz turien, viņš ved pārtikas pakas, ūdeni ved, jo viņi bez ūdenes tur ir, un viņš arī sludina evaņģeliju, tas nav tikai tāda paku dalīšana. Viņš reāli cilvēkiem atnes Dievu, tad evaņģelizācijas darbam. Un vēl viens veids ir, ka tu palīdz tam, kuram trūkst, trūkumcietējam. Šos pēdējos divus darbus, praktiski draudz arī lielā mērā piepildu, tad draudz cenšas tērēt šos te līdzekļus, kas atnāk uz Dievnamu, tērēt evaņģelizācijas darbam un arī, lai palīdzētu trūkumcietējiem, ja? Tas arī ir. Bet tu vari arī pats savā dzīvē atsevišķo to darīt kaut kā. Tev tā ir iespēja. Tu vari, teiksim, atnest aploksni, tad rakstīts virsū, es gribu ziedot evaņģelizāciju. Tev Svētais Gars runās. Ja, teiksim, tu teiksi, es gribu šo te ziedojumu īpašo, es noziedoju tā, bet īpaši es gribu noziedot zupas virtuvē, vai tur, lai kādam, teiksim, es noziedoju 20 eiro, un es saku, es gribu, lai viens cilvēks par šo 20 eiro vienu mēnesi saņem zupiņu. Nu, vai kaut kā tā. Ja? Tā arī var izdarīt. Ja? Tev Svētais Gars runāt var. Un tu atnes šos te ziedojumus, ja? Un tās ir šīs te attiecības ar Dievu, ko Jēzus ļoti grib. Bet ir lietas, ka vienkārši, lai sāktos šī tuvās attiecības, tu vienkārši tu pieņem, ka tu atnes desmito tiesu. Lai gan mēs runājām jau mācībās piekdien, ja? Kad jaunajā derībā nav noteikti 10%. Tur, jo Jēzus parādīja šīs ziedošanās un atdošanas un atdeves maksimumu. Viņš atdeva sevi visu. Viņš neko nepaturēja. Un man uz visu mūžu, teiksim, man uz visu mūžu palikuši ir mūsu arī nu, slavētāji, jaunā paudzē, ilgas gads viņš kalpoja, Andrejs Kočkins. Un viņš arī kādu reizi runāja par šīm te desmitām tiesām un kādā konferencē es atceros, es tevu jaunu kristieti biju. Un viņš teica, viņš saka, kā es gribētu dzīvot, tas ir mans sapnis. Es gribu dzīvot no 10%, kas atnāk manā dzīvē. Un es gribētu Dievam atdot visus 90%. Es gribu, lai manā dzīvē atnāk tāds moments, kad man ir tik daudz nu, tās rocības, ka es varu 90% atdot Dievu namam. Un no 10%, man ģimene var normāli dzīvot. Es neteikšu, ka man tur vajag nezinu kādas mašīnas un nezinu kādas mājas un nezinu ko. Bet es varu dzīvot un es varu atdot Dievu namam 90%. Tas ir mans dzīves sapnis. Ja?
Un mēs tur domājam, jā, tas ir, nu, tas patiešām ir sapnis, ja? Bet mums jāsāk ar to mazumiņu. Un šos 10% mēs vienmēr varam atdot. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka tie nav mani. Kaut ko līdzīgu ir izdomājis valsts ar nodokļiem, tur ar PVN, tur arī tur dod prom, dod atpakaļ, tur groz uz priekšu, uz atpakaļ. Bet šis ir kaut kas cits. Tu vari dot vairāk, ja tu gribi, bet mazāk dot nebūtu pareizi. Nu, to desmito, ja tu atnesi kā desmito. Tāpēc mēs ar viņu atdalām. Desmitā tiesa ir desmitā tiesa, ja? To mēs ieliekam aploksnītē. Un pienesumi ir pienesumi. To arī likt vēl kādā aploksnītā, citādi rakstīt, visu tas ir tas un tas. Man te ir bišķi, kad teiksim, cilvēki nes, teiksim, atnes piecus, kādreiz bija tie pieci lati, ja mēs smējāmies, ka pieci lati, tas ir tā kā viens ozola koka dēlis, nu ozols tur bija virsū, ja? Un mums tā bija cilvēki, kalpotāji, kas nesa vienu koku, divus kokus ielikuši aploksnītā, ja kam dievnam celtniecībai. Par to mēs beigās panāsim. Bet tad šīs te desmitās tiesas, tas ir īpaša lieta. Kas tas ir? Tas ir īpašs instruments. Īpašs instruments, kā mēs runājam piekdien arī, ja? Tas ir īpašs instruments, kā Dievs tevi māca ieiet tādā labklājībā šeit uz šīs zemes. Tas nav tā, ka tu tikai krāsi mantu debesīs, un tikai debesīs tu viņu dabūsi. To debesu mantu tu vari dabūt lejā tad, kad tev vajag. Bet nu, tur ir atkal, vai tu ieliec to desmito tiesu, Ines tā teica mācītāji, ja ieliek iekšā. Lai viņai mierīgs sirds. Ja? Nē. Tev ir jābūt mierīgai sirdī, jo tās ir tavas attiecības ar Dievu. Nekad tāpat neieliec to iekšā. Nekad nenāc pie nekad neliec ziedojumu traukā. Tāpat tās kaut ko, teiksim, kā tu varbūt to dari, kad darba vietā tur pat dzimšanu dienām samet naudiņu. Ja? Šis ir kaut kas cits. Ja tu tā darīsi, tev tur ir nebaudīs to, šīs attiecības ar Kristu. Bet viņš ir pie visiem ziedojumiem, viņš ir klāt, viņš pats ir upurs. Viņš vienmēr ir pie upurtraukiem klāt. Viņam patīk cilvēki, kuri arī ir gatavi upurēt. Viņš ir parādījis ar savu upuri, ka viņš maksimāli sev upurēja. Citi saka, nu, cilvēks ātri aiziet bojā, viņš ātri nomirst, tā, tas ir lāsts. Es nezinu, kā lai to pasaka, bet, nu, ja es arī aizgāju 33 gados. Jautājums ir, tu esi dzīvē pat, nu, izdarījis visu, ja? Un kad tev tēvs sauc? Nevajag nu, tur mērīt cilvēkus, kad viņi tur ir miruši, ja, un cik viņi bijuši svētīgi vai ne. Neiztiesā nevienu, ja? Dzīvo pats savu. Tev ir pietiekoši daudz nu, nezināšanas punktu savā dzīvē, un tev ir pietiekoši daudz vajadzības pēc šiem tuvām attiecībām Dievu pašām. Nemērīsimies citus, iesim paši šeit tuvās attiecībās, ja? Tad Mateja evaņģēlists saka, tā ir jaunā darība, kad nevajag krāt mantu uz zemes, vajag mantu krāt debesīs. Ja? Nu, ja, ir jau, protams, kad mēs sakām, nu, kādā vispār nevajag, ne, nu, tev ir kaut kāds, droši vien, kaut kāds robežas, tev arī svētais gars atklās, ko un kas un kā, bet uzmanies, lai tava sirds nepaliek tāda, ka tu visu laiku esi tikai, nu, par to mantu tikai tu domā, tas tev ļoti satrauc, un tu nespēji ne par ko citu domāt. Tas būtu traki. Jo tie teiks, tad tu nevarēsi kalpot Dievam. Tu nevarēsi šīs attiecības ar Dievu dabūt. Kāpēc? Jo tevi visu laiku nodarbinās. Visu laiku tevi nodarbinās tās problēmas ar mantu. Tu iesi gulēt, tu domās par mantu, par ēdienu, par kuģiem, par mašīnām, par, nezinu, ledusskapjiem, par televizoriem, par jaunām kleitām. Tu skatīsies uz savu kaimiņu un teiks, atkal viņai kaut kas jauns ir nopirkts, man ar tādu vajag, un, vai labāk man vajag, ja? Un tam tur ir tāds pulkstenis, man vajag Rolex, ja tam ir šitās, man būs vēl labāks, ja? Un tu visu laiku esi ar to pārņemts, un tavs prāts visu laiku par to domā, ja? Tev nav attiecības ar Kristu, viņš tev nevar iedot, tāpēc, ka tu vispār nerunā ar viņu. Tu vispār nedalies, tu vispār neveido šīs attiecības, bet Kristus ir devis īpašas, Dievs mums ir devis šai vārda, noslēpumus, ko cilvēku šīs zemes, kas nav Kristus sekotāji, viņi to nesaprot, viņiem tas nepatīk, viņi to uzskata par muļķību, viņi uzskata vēl par kaut ko, jo viņi nekad nav baudījuši, kā tas ir, ka tev vispār nekā nav, un tu vari izdzīvot. Un man bija ļoti patīkami, ka man piekdienas vakar, ne piekdienu pa dienu, man piezinīja lūdza palīdzēt kādai ģimenei, daudz bērnu ģimenei pārmērta vai mūsu, vai mēs nevaram palīdzēt šai ģimenei ar pārtiku kaut kā.
Ziniet, man bija patīkami vispār. No viens pēc tā ņemšanās, tur veidot pakas, braukt un iet, un tad tur nebija mājās, es braucu vēl vienreiz, bet pats fakts, ja, ka šajā pilsētā mēs esam tā, nu tie cilvēki, pie kuriem griežas, lai palīdzētu vēl kādam. Un griezās no, faktiski no pašvaldību iestācijas griezās arī, ja? Tā kā, nu, piekdienas vakars, tā kā nebija, kur griezies, un viņi, nu, zina, ka mums tā zupa svirta un tā, vai ne, bet, nu, ne tikai zupa svirta, mēs tur vēl ko šo to salikam kulītēs, ja? Bet tas ir patīkami, tas nozīmē, ka es varu pateikt, Dievs, man ir prieks, kad arī apkārtējie cilvēki redz, ka mēs esam avots, kas dod šiem trūci, kam trūkst, ja? Tas nozīmē, ka Dievs ir ar mums, saprot, ka mēs varam iedot no sava mazumiņa, mēs vēl varam iedot. Mēs varam vēl no savam trūcīgo pakām, nu tām netrūcīgo, bet tām eiro pakām, iedot vēl kādām, saprot, ja? Tas ir brīniši, nozīmē, ka tev gaida liela nākotne. Tu nebūsi tajā līmenī visu laiku. Tu iesi uz augšu, kāpēc? Nevis tāpēc, ka tu visu laiku domās par naudu, nevis tāpēc, ka tu liksi visu laiku kontā krāsi naudu un priecāsies, kā tev tie konti tur ir, ja? Nauda pat par sevi nekas nav. Tā ir tukša vieta. Viņai ir tikai tik daudz vērtības. Es te to saku arī kā ekonomists. Viņai ir tikai tik daudz vērtības, cik no viņas tu var gūt. Nu, ko viņi tev dod tādā veidā, ka tu var saņemt kaut kādu labumu, ja? Jo viņi tikai apmaiņas līdzeklis ir, ja? Kristus ir teicis, viņš dod mums šo iespēju savādāk pietam visam klāt un nebīties no rītdienas un nebīties no nākamības, nebīties šodien. Un ja tev šodien ir tā, kā tev ir, tev rīt būs labāk, ja? Kā kristieši prasa, kā tev iet? Nu, kā tev iedod? Ai, nu nekā jau neiet, nu tu redz, kā nekā neiet. Nē, tu tā nedrīkst runāt. Tev jāsaka, man iet ar vien labāk. Tā būs nepatiesība. Ticība. Tev man iet ar vien labāk, ar katru dienu ar vien labāk. Un tā būs patiesība pēc šī vārda, saproti? Man iet ar katru dienu labāk. Un pat, ja tev kaut kādu laiku ir kaut kāds stagnācijas periods, tev gāja labāk, un tad ir kaut kāda stagnācija, ja? Un tur ir kaut kāda gudrība neizmanto, ja? Jo Dievs dod tās kāpnes tev. Bet tad varbūt nekāp par tām kāptām, jo tev ir kaut kur acis apkārt citur. Tātad, mūsu sirds ir debesīs, un arī mūsu bagātība debesīs. Un tas ir cieši saistīts ar šo naudas maku. Un mēs vienmēr, es zinu, kad no seniem laikiem ir tāds kristiešiem tāds, nu, kad mēs runājam par šīm lietām, ir tāds teiciens. Kad kristieši saka bieži vien Dievam tā, Dievs, ņem manu sirdi, ņem visu manu dzīvi, jā, palīdzi, dziedini, es tev bērnus dod visu, bet maku gan ne. Un tad tur bija tāda mācība, ka maku vajag likt te, un nevis te, lai nav uz sirdi, lai nespiež sirdi tas maks, jā. Vajag te likt, jā, bet, nu, citie kā saka, ka tur nevar likt, tāpēc, kad tur zaglī tā kā var nozakt, jā. Nu tā, nu tur ir jāpadomā, kā, kur īsti likt, bet ikurāt pie sirds varbūt nevajadzētu likt, jā. Ka nespiež to sirdi tā, ka tu nevar atvērt Dievam viņu, jā. Tātad desmitās tiesas. Varētu teikt tā, ka šis desmitā tiesa, tas ir tāds ieguldījums kopā ar Dievu, Dieva bankā. Tusicies Dievam, jā. Ko šo desmitā tiesu dara Dievs? Mēs mācījāmies arī piekdien, jā, kad faktiski ar to tiek uzturēts Dieva darbs. Dieva namā. Dieva darbs tiek uzturēts. Ja? Jo Dievam ir svarīgi, lai šī zeme saņemtu šo garīgo maizi. Jo viņš redz, ka cilvēkiem iet slikti, viņš vēl palīdzēt. Bet viņš nevar palīdzēt, ja cilvēks nav tāda vieta, kur viņam ļauj runāt. Jo šī zeme pēc visiem tiem likumiem tagad, nu šī zeme, uz šī zemes nevalda Dievs. Saprot, Dievs valda debesīs. Bet viņam ir kas? Vēstniecības. Ja? Debesis valstība, šeit ir vēstniecība. Tās ir Dieva nām. Un tām vēstniecībām jāstrādā. Un šīs vēstniecības tad darbinās caur desmitām tiesām. Jo, principā, Dievam pašam par sevi nevajag to naudu. Bet caur to visu darbību, ka viņš drīkst atnākt, ka viņš drīkst runāt, ka viņa likums te darbojas, tie, kas dod šos desmitās tiesas kopā ar Dievu, kopā ar Dievu darbinu šīs zemes debesu valstību. Kopā ar Dievu, caur desmitām tiesām, caur pienesumiem. Tu darbini šo valstību šeit uz šīs zemes. Tu esi tā kā līdzfinansētājs, saprot, ja? Un Dievs, protams, viņš ir kopā ar tevi visu laiku, viņš strādā kopā ar tevi, viņš pieņem desmitās tiesas, viņš kopā dara kopā, tu esi līdzstrādnieks viņam, ja? Un viņam, viņš ļoti augstu novērtē tavu uzticību, cik mēs uzticām šajās lietās. Mums ir bijuši tādi gadījumi draudzē, ka cilvēks, tiksim, atnāk uz draudzi, viņam ir ļoti, ļoti, ļoti slikti ar finansēm. Un draudzi, tiksim, var, nu, sāk palīdzēt, bet tur atkal ir viens noteikums.
parasti, ja? Ka mēs sakām, kad nav jēgas mums tev palīdzēt, jo tava kabata būs kā caurs, nu, kā cauri kabata, kā, kā tev birs ārā viskāpēc. Mēs varam tev dot un dot un dot un dot un dot, un tu kā netiks, uz zaļa zara tā netiks. Kāpēc? Jo tāpēc, ka nav nekas, kas pasargā tev no tā. Tev visu laiku tu pirksi un pirksi un pirksi, un, un tev nebūs nekad, nekad nebūs kaut kā cits stāvoklis. Tev vienmēr būs neapmierinātība, vienmēr tev būs pamaz. Nav neviens, kas palīdz tev nosargāt to, ko tev iedod. Tāpēc no visa mazuma, ja pat ja tev ir, nezinu, cik tur maz tās naudiņas, un tas ir brīnišķīgi, ka mūsu vecāki māca arī mazajiem bērniem atdot šo desmito tiesu, ja? Tāpēc, ka tas nav tik vienkārši, nemaz, teiksim, ka tu izsauc lielas, tev pēkšņi pasaka, ka tev vajag atdot kaut ko, ja? Bet ja tu no bērna, maza bērna es pieredināsi viņu dot, un ka tu esi iemācījis, ka nevajag baidīties no rītdienas, viņš arī nebaidīsies tā, ja? Viņš atzies, ka tu dot, pirmkārt viņš skatīsies, ko tu dari kā vecāks, ja? Un es zinu, ka tu mums, jā, jauni puiši arī dod jau no kaut kādām, jau pat skolas vecuma dod, dod šīs desmitās tiesas. Un es gribētu atkal teikt, tu nesaki, tu maksā, tu nevar tu samaksāt Dievam. Tu var tikai kopā ar viņu darboties uz šīs zemes. Un tas ir tas veids, vismaz šīs 10%. Lai gan, pēc jaunās derības, citi saka tā, jaunā derība neko nav rakstīts par desmito tiesu. Tur ir divas lietas rakstīts. Jēzus teica, vairākas lietas rakstīts, tur ir teikts, kad, kad Jēzus atnāca uz šo zemi, nevis likumu iznīcināt vai paņemt prom vai kaut kā tā, ja? Viņš teica, ka viņš atnāca ir piepildīt viņu. Tad, tad nu, zinat, kā Jēzus parasti kā piepildi? Ar pārpārēm ejošu mēru, ja? Viņš atdeva visu sevi. Viņš neko nepaturēja sevi vispār. Vispār neko, ja? Pat pēdējo asins pilīti viņš atdeva. Pat garu viņš atdeva mums. Un viņš tā kā, viņš uzticas, viņš tā uzticas tēvam, ka viņš visu atdod viņam, ja? Jautājums, cik mēs uzticamies tēvam? Nu tā, doma ir tāda, nu vismaz tos 10% kā vecā darībā ir minēts. Vismaz sāksim ar to, ja? Tad jau, ja tu sāksi šīs attiecības ar Dievu veidot, nu tad varbūt, arī, varbūt tu, būs arī laiks, ja tu kaut kad vairāk kaut ko ziedos. Bet es tev ieteiktu vismaz šādā veidā. Dod to desmito tiesu kā desmito tiesu, un tad ir vēl šīs te otra puse, ir tie dažādie ziedojumi. Un tad tur tu var izpausties. Prasi Dievam kas un ko un kā, un un runā ar Dievu, un ne, pieneš šo ziedojumus, nenāc uz Dievnām, ka tu nemaz nedomā par šiem ziedojumiem, ja? Nu, kaut ko tur iemetīši. Tad tavā dzīvē tādā veidā arī viss tur tā darbosies, tu praktiski pasauli par tevi valdīs. Bet ja tu gribi, lai debesis par tevi valda, un īstā laikā no debesīm, no taviem kontiem nonāk atpakaļ lejā, tad ir vairākas lietas jādara. Tev ir, kad tu dod šo desmitoties, kad tu dod ziedojumu, tev ir jārunā. Tev ir jārunā ar Dievu. Tas ir moments, kad viņš ir, ka viņš ir tev tuvu klāt. Un, un tu var runāt uz viņu. Runā, visi, tu runā par to, ka tu esi, paldies tev, kungs, ka tu man esi ieveds šajā absolūtā zemē. Paldies, ka man ir šie, šie ienākumi. Paldies, kad, kad es varu tev šodien atnest, ka man bailes mazinās. Paldies, ka es nepiederu šīs pasaules ekonomikai. Un lai arī kā te ietu, es zinu, ka es izdzīvošu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi ar mani. Tāpēc, ka es ar tevi visu laiku iedošu šo derību. Tu, tā, tu visu laiku atjauno derību. Tu visu laiku saki, jā, es esmu derībā ar tevi, jā, es esmu derībā ar tevi, jā, es esmu derībā ar tevi. Man ir līgums ar Dievu. Ja? Un tas tev dod tādu drošumu. Ja? Malakijas grāmatā, paskatāmies, kas ir rakstīts Malakijas grāmatā. Tur arī diezgan nepatīkam vārdu, protams, ir Malakijas grāmatā. Jo tur Malakijā ir teikts par to, kāpēc mums daudz kas krīt ārā no rokām, kāpēc mums neizdodas, ja, un šie skarbi, Dievs ir patiesība, viņš skarbi pasaka to, kas ir patiesība. Mums gan negribētos reizēm dzirdēt, mums gribētos tā, nu, es esmu tik labs, un kāpēc man neiet, bet Dievs saka, nav nemaz viss tik labi, ja. Tā. Tātad trešā nodaļa, 8. pāns. Vai ir pareizi, ka cilvēks krāp Dievu, kā jūs mani krāpjat? Iedomies, kā Dievs sāk runāt uz cilvēkiem. Jūs tad sakāt, kā tad mēs tev krāpjam? Un viņš atbild, ar desmito tiesu un labprātīgiem upuriem. Tādēļ jau jūs esat nolādēti tā, ka viss krīt jums no rokām un iet jūsu rokās bojā, jo jūs visi vienā kopā cits pār citu mani krāpjat. Un tad viņš saka, to citu ceļu viņš parāda, kad 10. pantā. Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā, manā klētī, tā, lai arī manā mājā būtu barība. Un pārbaudiet tad,
mani šai ziņā, saka tas kungs Cebots, vai es arī neatvēršu debesu logus un nelikšu svētībai par tiem pārpilnībā nolīt par jums, pārpilnībā nolīt par jums. Un tālāk ir ļoti interesants pants. Un es padzīšu jums, palīdzēdams, riģīgo postītāju kukaini no jūsu labības laukiem, lai viņš tos neizposta. Un lai koks jūsu vīna dārzā jums nebūtu neauglīgs, saka tas kungs Cebots. Lai arī visas tautas jūs daudzinātu par svētlaimīgiem, jo jums pašiem būs lielu labumu un augstas cieņas pilnais zemē būt. Saka tas kungs Cebots. Jūs vēršat pret mani nepiekāpīgu valodu, saka tas kungs. Un jūs atkal jautājat, ko tad mēs runājam tev pretī? Un tagad viņš saka atkal, jau ar to vien, ka jūs sakāt, ir velti, ja cilvēks kalpo Dievam. Ja tu tā nodomā, tu izdzēsi kaut kādas lietas no savas dzīves, ko varētu, teiksim, Dievs tev dot vai palīdzēt, vai būt tev klāt, jo tev šīs šaubas atnāk, ja? Un tad kur palika? Vēl tie cilvēki kalpo Dievam. Un kāds labums mums no tā, ka mēs turam viņa baušļus un bēdu pilni, panesam visdažādākās dzīves grūtības. Tā kunga Cebota priekšā. Tāpēc mēs daudzinām laimīgus, esam likuma nievātājs, bez Dieva skaits pieaug. Un viņa kārdina Dievu, un tomēr viss viņiem iziet labi. Tā kā tagad tiem bez Dieviem iziet labi, tā tev liekas no malas. Mums no malas vienmēr kaut kā izliekas, bet Dievs saka, neskaties uz citiem, neskaties kā citiem, neprasi, ja kaut kādas grūtības, tas nenozīmē, ka Dievs nevar tevi. Ja ir kaut kāda momenta tavā dzīvē, nevajag domāt, ka Dievs nevar tevi, ja? Nevajag uzreiz visu tā kā nolikt nost, tā kā velti tas ir darīts, ja? Bet tev vien ļoti laba lieta, tad tas 11. pants. Es padzīšu jums palīdzētams Rīgo kukaini. Jautājums, kā tu esi pienesis šīs desmitās tiesas un pienesis šos upurs? Vai tu esi teicis saskaņā ar Malahijas grāmatas 3. Nodaļas 11. pantu? Es pasaku visiem tumsas spēkiem savā dzīvē, visiem šiem rīgiem kukaiņiem, pats vēlnam es pasaku, atkāpies no mana nama, jo es pienes 10. tiesu. Vācies projām, nesot 10. tiesu, tu to var pateikt. Es tagad nesu 10. tiesu. Sātana atkāpies no mana nama, atkāpies no maniem ceļiem, no maniem bērniem. Vāc prom visas savas slimības un visas nezinu, kaut kādas tur domas un atkarības un vēl kaut ko. Un katru reizi to sludini to. Sludini to. Mēs, kad nesam savus upurus, savas desmitās tiesas, mēs faktiski tās liekam Jēzus rokā, jo viņš ir augstais priesteris. Viņš ir Malahijas kārta. Tā ne Malahijas, bet... Melchisedeka hartas, ja? Tad augstākais priesteris viņš ir. Un mēs viņa rokās, faktiski mēs ieliekam šeit, jūs ieliekat it kā manās rokās, bet man virs galvas stāv nākamās kārtas priesteris, ja, kas ir Aleksejs, un virs viņa stāv Kristus, ja? Un tas viss iet pamazām, iet tādā veidā, tā Dievs uztaisīs to kārtību. Ja? Ne visiem tas ir saprotams, ne visi to var pieņemt, bet tā ir. Un tādā brīdī, kad mēs ieliekam šo desmito tiesu, Kristus viņu saņem, un Kristus paņem šos te upurus, un viņš iet pie Dieva, un pēc Dieva viņš paklanās Dievam ar šiem upuriem, viņš saka, šie bērni, viņi ir iegājuši absolūtā zemē, viņi patiešām pieņēmuši manu garu, viņi pieņēmuši manu garu, un viņi tev atnesuši šos pienesumus, Dievs svētī viņus, atver tos logus, saprot? Un tā tas, tev ir kā vajadzētu to tā saprast un pieņemt to kā bērnām, ja? Un tad tas arī notiek. Tas notiek tā, ka tev pēkšņi kaut kādas lietas notiek tavā dzīvē, ko tu neesi ne gaidījis, ne cerējis. Pēkšņi, ka tev ļoti vajag, tev ir kaut kāds, ir arī brīži, ka tu gaidi, ka tu šaubies, ka tu mocies, ka tu, jo tie soļi ticībā, viņi nav tik viegli nemaz, ja? Un tie, kas tam ir gājuši sārti, tie to jau zina, tie pazīsto, ja? Kurš gribētu kaut ko pateikt par desmitām tiesām, kā tev bijis ir kaut kādas problēmas un tu esi izgājis cauri, ko desmitā tiesa tev dod? Man bija tā, ka es varbūt ne tik daudz desmitā tiesa, bet tad, kad lasīju šo vietu, kur bija teikts, kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Un bija tādi momenti, kad es arī tad es braucu uz Zviedriju, es strādāju tur, un tad bija iespēja arī draudzes kaut kādas lietas, pirmās bungas tur atved, tur vēl kaut kāds tur instruments, tur ģitāras.
kociņi tie pēc tam bija. Bet bija tāds, nu, it kā nu, tajā laikā, kad bija projām, un tad es vienkārši sajūtu to, ka tad, kad tu ieliec tajā Dievu darbā, ka tu tos, nu, tos līdzekļus, ja, naudu, ko tu esi tā kā pelnījis, tu vienmēr ir izvēle vai nu iztērēt priekš sevim vai kaut kur dievnamā ielikt un Dievu darbā. Un tad es pie sevim, es tā, to grūti varbūt ir izteikt, bet es sajūtu to, ka nu, mēs ar Anatoliju ar pēc tam runājam. Tad, kad tu vairāk šeit esi, tad, kad mēs tev zupas ir tu taisījām, kaut kāds cits lietas, sakal, remontējām, ja, tās telpas, un tu ieliec savu laiku, savus kaut kādus nu, līdzekļu, tad kaut kā tas, nu, tas nav vairs tā, ka es atnāku uz draudzi, un šeit viss man ir nu, tā kā svešs, te kādam citam par visu jārūpējās, tad tas paliek tavs, tas paliek tev tuvs. Un, nu jā, tāpēc, nu, tādā veidā es piedzīvoju šo kā teikt šie vārdi, ja, kad kur tava manta, tur tev arī tava sirds, un tad, kad šī manta ir nevis manā mājā, bet tad, kad es viņu lieku dievnamā, tad mana sirds arī nu, turās pie dievnām, un tas ir, es ticu, ka tas ir mūsu apzināts izvēle, jo mēs varam izvēlēties, kur mēs vēlamies savu sirdi piesiet, ja, un Dievs tāpēc mums ir pateicis, kur būs, kur tu veltīsi savu laiku, kur tu ziedos kaut ko, vai laiku, vai naudu, vai savus dāvanas, darbu, talants, ja, tur būs arī tavs sirds, un tad, nu, tāpēc mēs varam izvēlēties šo labo daļu, pielikt, piesiet savu sirdi, var teikt, pie dievnām, lai mums negribētos prom aiziet, jo, nu, tā, ir cilvēcīgi skatoties, taču tā ir, nu, es taču esmu tik daudz tā ielicis, nu, kur es tagad skriešu projām, nu, tas taču, nu, tikpat kā mans, nu, mēs esam bezmaz viens, ne, un, Tas varbūt kaut kādā brīdī varbūt arī palīdzēt tev noturēties pie Dieva. Ja to apzinīgi mēs ceļam un veidojam šo saikni ar Dievu un ar viņa attiecības veidojam, es tā ticu, ka tas tā varētu būt. Nu, jā, tas ir tā vienpus, bet es domāju, ka tur ir daudz dziļāk sākni apakšā. Tomēr ne tikai tas, ka tu atceries, ka tu te kaut ko ielicis, ja, bet jā, tur ir kaut kas pārdabisks klāt vēl. Nu, tāds, ko tu nevar izskaidrot. Ja? Un Dievs grib jau, lai mēs šos nāmas ceļam, un lai šīs viņa vēstniecības šeit būtu, un lai viņa vārds tiek pavēstīts, un lai cilvēki varētu atrast šīs te īpašās svētību akas. Nevis, kad visu laiku grūtā darbam beigās cilvēks dzīvo, viņš nevar saprast, kāpēc viņš dzīvo. Dzīvo, strādā, lai ēstu, ēd, lai strādātu, un tas turpinās, un visu laiku turpinās, un tu nezini, izēj vairāk, ja kur, priekš kam tas vispār ir labi bērnus. Vien brīdi bērni jāuzauc, un bērni izaug, un ko nu? Un ko nu darīt? Kam nu dzīvot, ja? Un tāds, nu, Dievs mums dod šo lielo iespēju palīdzēt citiem sastapties ar šo lielo Dievu, un viņš ļoti viņš cer uz mums. Un viņš saka, ir vajadzīgi šie Dievnam. Es tev vēlreiz saku, šie Dievnam ir vajadzīgi. Visās mēdījos, visādos žurnālos, muļķīgos, nezinu, kaut kādi žurnālis, kas vispār viņi pat nav smaku no Dieva pavoduši. Bet viņi saka, priekš kam tās Dievs vajadzīgs? Tas ir vajadzīgs priekš mācītājiem. Vienam, priekš kam vajadzīgi Dievnam? Tu var satikties ar Dievu kaut kur? Nē, tu var satikties, protams, kaut kur tur viņš var tev sadzirdēt, tu var lūgt. Bet ir lietas, kas notiek tikai pie altāriem. Ir lietas, kas... Ja tu paskatīsies šo te grāmatu, kas runā par Dievu, kas ir Dieva vārds, ko Dievs pats saka par savu valstī, viņš pats runā par tām lietām, ja? Visur, kur ieiet viņa tauta, vai kaut kas viņš saka, celiet altārs, celiet namus. Kāpēc tas palīdzēs jums? Viņš saka, es varu tādā veidā, viņš piedalās cilvēka dzīvē, caur šiem altāriem, caur šiem pielūksnes vietām, caur tikšanos, jo tās ir īpaši tikšanās vietas. Viņš atnāk uz savu vēstniecību droši šeit, saprot? Viņš te atnāk uz savu vēstniecību. Tas tā kā Amerikas prezidents, viņš nebrauks viņš uz Baltkrievijas vēstniecību. Viņš brauks uz Amerikas vēstniecību, pareizi. Un tur tajā vēstniecībā darbojas Amerikas vēstniecības likuma faktiski, ja? Tātad viņa namā darbojas viņa likuma, lai arī tas ir citā valdījumā. Tā kā, nu, tā ir, kad uz šīs zemes praktiski valda vēlns, kurš grib tikai nozakt, laupīt un nogalināt. Un tā tu jūties arī brīži, tu nesaprast, nu, visur bailes, ja? Bet Dievs saka, nāc vienmēr, es došu mieru. Un tur ir savs veids, šis te desmitā tiesa, tas ir tāds savu veidu, tāda aizsardzības ierocis, tāds instruments, ar ko dabūt uz priekš šīs dzīves, jo nevis tikai tur, ka tu aizies no šīs dzīves. Dievs saka,
šajā dzīvē es tevi varu svētīt. Es tev palīdzīšu, es tev tagad krīt no rokām ārā, tur kaut kas, tu esi nopelnījis, nav tev, tu nezini, kur tev pazūt, tu gāvi uz vislētākiem veikaliem, tu pirki visu patlaidiem, un nav, un vienalga nav, un atkal nav, un tev alga šobrīd esi lielāk, un atkal tev nav, un atkal līdz mēneša beigām tu nevar iztikt, un atkal tev pietrīkst, un atkal bērns saka, a citiem pērk, kāpēc tu man nepērc? Visas mammas šito dzird, vai ne? Un tev jāsaka, bērnam nav naudiņas, vai ne? Un bērnam ar pie tās naudas, viņam tāds kaut kas tāds īpašs, tā nauda ir tāds kaut kas tāds īpašs šim bērnam, ja? Un tā mēs dzīvam, tā nauda, tā atkarībā no mēs esam baiļu, atkarīgi no bailēm visu laiku, ja? Dievs saka, es gribu iedot mieru. Es gribu padarīt tev par cilvēku, kam ir miers, kas ir tik bagāts, ka viņš var citiem iedot. Nav sapratīts, cilvēks nav bagāts tas, kuram kontos ir nauda. Bagāts ir tas, kurš var iedot citiem un palīdzēt citiem. Tas ir bagāts. Tas cilvēks, kurš sēd uz savas naudas čupas un baidās par to naudas čupu. Un visu latīgi sapņo par savu naudas čupu un priecājas par to naudas čupu. Diemžēl tas ir slims cilvēks. Viņš ir slims. Un vienu dienu var pilnīgi nojukt. Tas spožums var pilnīgi apžilbināt. Tu esi bagāts, ja tu kādam dod. Tu dod, tu Dievam dod, jā, atpakaļ. Tu dod arī tiem, kam trūkst, tu palīdzi uz savu laiku. Tu esi bagāts cilvēks. Saproti? Tad atceries, ka tu nezdies no tiesa pienesums. Runā uz viņiem. Runā, tas ir ļoti īpašs moments runāt uz Dievu. Pateicies viņam par to, kas ir. Ieliec viņu rokās nākošās dienas. Izsaka kaut kādu īpašu lūgumu vēlreiz. Tu esi lūdzis, jā, bet vēlreiz to izdara. Tu esi atnācis uz vietu, kur Dievs pats atnāk. Tu esi atnācis pie altāra. Tev rokās ir desmitā tiesa, kas ir pielūgsmes instruments. Kas ir instruments, kas dod šo saikni. Un faktiski tu ar to parādi, ka tu nebaidies, ka tu uzticies, ka Dievs tev rūpēsies par tevi. Un viņš faktiski ar to momentu var sākt rūpēties. Ja? Un vēl tev jāpasaka, Jēzus Kristus vārdā, Sātan, atkāpies no manām finansēm, atkāpies no mana saprāta. Jēzus Kristus vārdā, es pakļauju savu saprātu svētajam garam, lai es nepēr to, ko nevajag. Lai nevar man kārdinājums izvilināt ārā to, ko man vispār nevajag. Es pērku to, ko man nevajag, kur es lieku to naudu, nesam, kur viņi paliek man. Palīdz man būt savādākam cilvēkam. Apliecin kaut ko Dievu priekšā. Un Jēzus apliecinās tev Tēvu priekšā. Tas ir ļoti svarīgi, ja? Tad viņš apsod, Malahijai ir apsolīt šie labumi, ka mums viņš izlies šo svētību. Un tad, kad tu nezies no tiesa, tev ir jātic tam. Tev jālas tās lietas. Saka, bet es ticu, ka tu izlies šo svētību par manim. Tu izlies šo svētību par mani. Es uzticos. Lai arī kā tev kaut kādu brīdi neiet, varbūt tev arī kaut kādu brīdi neiet, tur visādas lietas, varbūt, ka tu esi kaut kādu brīdi padomājis, varbūt kādam līdzi parunājis, nu jā, ko tas Dievs var izdarīt? Ai, nu vēl tikai kalpot. Kad tik pa daudz es nekalpoju Dievam, tāds teikums arī starp kristiešiem bijušam redz. Dzirdam, jā. Nebaidies kalpot Dievam namā. Par to nevajag baidīties. Tas atkal ir viens tāds moments, kas atkal dod ar svētību tavai dzīvei, šī kalpošana Dievam. Tas ir vēl viens punkts. Tātad, atkārto vēlreiz. Desmitā tiesa, tas ir īpašs instruments. Kā nodibināt attiecības vēlreiz, kā nostiprināt šīs attiecības ar Dievu. Kā būt tiešā saiknē ar Jēzu Kristu, jo tā ir pielūgsme, un tas ir upurs. Kristus ir pielūdzies, viņš ir upurētājs. Pielūgsme ar upurēšanu ir cieši saistīta. Un tad kādā veidā tu veido šo kontu debesīs? Sākas viss ar desmito tiesu, tas ir daudz ieguldījums, un plusā tu liec vēl labprātīgi ziedojums, viss kaut ko. Kā tu viņu var dabūt lejā? Ar lūkšanām, ar to, ka tu tici, ka tu lūdz, un tu runājies ar tev, saka, tevs man vajag, man es esmu paklausījis tam vārdu, es desmito tiesu es nesu, pienesums es nesu, un man vajag tagad tavu palīdzību, es nezinu, kā tur tās lietas risināt savā dzīvē. Man vajag tavu palīdzību, es nezinu, kā lai izdara to, kā labāk lai izdara. Bet šī momentā te arī darbosies tas Dieva vārds, kas saka, dzenieties pēc debesu valstības. Un tad tev viss lietas tiks pieliktas klāt. Kā viņš nāk lejā? Tev jādarbojas gar debesu valstību. Tev jāgrib darboties gar debesu valstību, un tad tas nāk lejā. Viņš ir apsolījis, ka tā nauda nāk lejā, vai tev palīdz vienāk, vai tā ir. Es vienreiz Dievam lūdzu, ka man vajadzēja kaut ko priekš Dievam, es lūdzu Dievam. Es neatceros, ko es lūdzu. Kaut ko es lūdzu viņam. Un es lūdzu, es saku, Dievs, mums vajag tik un tik naudas, vajag kaut ko tur. Un man svētais gars, tā kā smejoties tā, es tā kā dzirdu sevī tādu balsi.
Nu, tāda klusa, čukstu, jā. Ienes, kāpēc tu lūdzi to naudu? Vai nav vienalga, cik tas maksā? Prasi to, ko tev vajag. Bet vajag logus, prasi logus. Vajag žalūzijas, prasi žalūzijas. Vajag tepiķi, prasi tepiķi. Bet tu ņemies, nu, tur tieši tik daudz. Varbūt es iedošu dārgāku tepiķi, varbūt drusku lētāk. Bet principā tev vajag tepiķi taču. Nu jā, lai gan mēs arī esam izbaudījuši to, ka tad, kad mums draudzē kaut ko vajag, un kad mēs uztaisam tādu mazu biznesa plānu, tādu tāmīt, ja, un tad lūdzam par šo te lietu visu, ja, zini, interesants lietas. Sāk viss lēnām nākt. To nevar izskaidrot, bet tā ir. Biznesa plāns Dievam patīk. Tas ir tā. Saplānots, tad viņš redz, ka tu gribi kaut ko celt, tu gribi kaut ko darīt. Un viņš saka, jā, man šī lieta patīk, es finansēšu. Es finansēšu, man patīk tas, ja? Un par šo lietu ir Hagais grāmatā interesants arī lietas teikts, ja? Es arī Hagais grāmatu nedaudz gribu parunāt par Hagais grāmatu, tur ir cita lieta, mēs kā, es gribu šīs divas lietas savienot, tad desmitās tiesas domāts, lai Dievam uzturēšana. Tas varbūt nav tik daudz celtniecībai, šie pienesumi pie pateicības upur, tie ir domāti celtniecībai, bet nu, kā, kas te notiek? Tad Hagais grāmata ir ļoti īsta grāmata, tikai divas nodaļas tur ir. Un šīs divas nodaļas stāsta par celtniecību, par Dievnam celtniecību atjaunošanu. Ja mēs palasītu tur vēl uz atpagatā, šī grāmata ir cieši saistīta ar Ezras grāmatu, kur arī iet runa par celtniecību. Un tad Dievnam ir nojaukt, tur ir bijuši kara laiki, tur ir tauta bijis izvesta ārā, viņa atgriežas atpakaļ savā zemē, un Dieva altāri viss ir nojaukti. Un tur ir tāds laiks, kad pār zemi valda Persijas ķēniņš Kīrs, tas nemaz nav ne Izraels ķēniņš, bet viņu Dievs izmantoja. Dievs viņu izmantoja, tas bija tāds šausmīgs valdītājs, it kā mēs no vēstures dažādas filmas esam redzējuši, viņu sauca vēl arī, kā viņu sauca, Edvard? Viņa bija vāc. Ah, tu man liekas teica. Viņa bija vāc, viņš ir tas Persijas ķēniņš. Kseraks, kas ir Kserks. Par viņu mēs esam lasījuši, ka Ēģiptes ķēniņi tāda, nu, tāda ļoti smagas lietas viņš darīja, ja, tur. Un, bet tajā pašā laikā viņš lika atgriezties visiem aizvestajiem trimdiniekiem atpakaļ savās zemēs, un viens no tiem galvenajiem punktiem, kāpēc tas tā notika, bija tas, kad viņu kaut kā Dievs lika viņam tieši to ebrejiem arī atgriezties. Pirmkārt, ebrejiem atgriezties savā zemē un atjaunot savus altārus. Un viņš bija par to, lai atjaunot, bet tos altārus neatjaunojas, viņi atjaunoja altāri. Un tur sāka pienest ziedojumus, bet viņi neatjaunoja namu, lai gan bija tā doma, bija tas uzdevums bija atjaunot namu, bet viņi to namu neatjaunoja. Un kāpēc? Un tad tieši Hagais grāmata iet par to runa, ka viņi neatjauno to namu 16 gadus. 16 gadus runā par to, ka atgriežies atpakaļ, tā kā vajadzētu, bet viņi sāk celt savus namus. Un zina, kāda runa ir visapkārt? Ka nav laiks vēl, tad Dievs saka pirmajā nodaļā, nav laika vēl celt, citi saka, ka nav laika vēl celt. Nav īstais laiks celt Dievnam. Pašiem savi jāceļ. Ja? Un te tāds īsas divas nodaļas, šeit ir nav gars. Tad otrā panta ir teikts, tā saka tas kungs Cebots, šī tauta runā, vēl nav pienācis laiks no jauna celt tā kunga namu. Un tad atklājās tā kunga vārds caur pravietu Hagai. Vai tad jums ir pienācis laiks, lai jūs dzīvotu ar ciedru koku plāksnēm grēzni izrotātos namos, bet šim namam ir jāstāv drupās pamestam. Un uzsaka tas kungs Cebots, palūkojieties, kā jums ir līdz šim klājies jūsu ceļos. Jūs sējat bagātīgi, bet ievācat trūcīgi. Jūs sējat gan, tomēr trūkst. Un ja jūs lai jūs to spēduši, nu, jums trūkst, lai jūs to spēduši, jūs dzerat un tomēr nedzesējat slāpes. Jums ir gan apģērbs, bet tas nedod pietiekami siltuma. Un, kas pelna algu, tas ber to caurā makā. Tā saka tas kungs Cebots, palūkojieties taču, kā jums ir līdz šim klājies jūsu ceļos. Un tālāk viņš saka, ļoti līdzīgi kā Malahijas grāmatā, tālāk viņš saka, kā piet augšu kalnos, sataisiet kokus un celiet šo namu. Tas man būs patīkami, un es parādīšu savu godību, saka tas kungs. Jūs gan sagaidījāt daudz, un redzījāt, iznāca maz. Nu tad, bet viņš saka, bet ka vēlāk, nu, tas bija no sākuma. Bet viņš saka, bet tagad, kad jūs sāksiet celt, būs citādāk. Jūs laik jautāt, kāpēc jums neiet kaut ko. Jūs it kā pienesat upurs, jūs it kā esat altāri atjaunojuši, jūs tur pienesat upurs, jūs saka, jūs kaut ko darat savāt, bet nav īstas atkal šīs te svētības kaut kāds. Jā? Varbūt arī mums kādam tā ir, kad pienāk laiks, ka tevi jāceļ nams.
Nevis, tu, nevis vienkārši tikai nu, tā jāatnāk uz Dievu, bet Dievs grib tu sāc celt namu. Viņš ir, un tajā slēpjas tas, ka es īsti nevaru tev svētīt. Un tur ir vēl, bet tad tālāk, 13. pantā, tad Hagais, tā kunga sūtnis, tad viņš bija pravietis, tāpēc viņš sauc par sūtni, ja? Kura uzdevums bija Dieva vēstījumu tautai zināmu darīt. Tad viņa galvenais uzdevums bija, un kādu vēstījumu? Es esmu ar jums. Jo tauta bija tā sākus par sevi pati rūpēties, ka viņa bija, nekam tā īsti neuzticējās Dievam. Un tas kungs lika pamosties Zerubābelā, nu šajā te Šelbēla dēlā, Jūdas apgabala pārvaldniekā un Jozuā augstā priesterī un visos no tautas atlikušajos jaunam garam. Pirma, tas uzsvērums ir jaunam garam. Tur gan tauti, gan visi vadītāji, visiem atnāca jaunas gars pēc šīs runas. Hagais to visu pateica tādā karstumā, greizsirdībā. Un jā, un tur tā bija, nevar teikt, ka visa tauta, mēs lasīju tur vēsturi nedaudz, ja tur tauta nebija visi bagāti, bet bija daudzi tādi, kas bija ļoti bagāti cilvēki, ja, bet gar to namu tomēr neatjaunoja. Tas autors bija atnes uz autāru un visi ņēmās, visi bezim, lai nebūtu jādarbojas, zini, kā vēl tev vakaros tur jāiet un sestdienās jāiet un jānāk uz lūkšanam, jānāk tīrīt un vēl kaut kas, nāpriekšam to vajag. Labāk par savu, man pašām ir, ka tu paprasīsi kādam, lai atnāk kaut ko padarīt, dievnumā bieži vien tie kaut ko iztīrīt telpas, varbūt vienreiz mēnesī, visi ir šausmīgi aizņemti. Nu, lielākoties. Tie ir tādi cilvēki, kas regulāri to dara un varētu domāt, ka viņiem vispār pašiem nav jādzīvo. Bet tā, tas ir svētība tev. Ir kā tu tērē to laiku. Un cits tajā laikā varbūt vēl 5 darbs dara, it kā, pelna. Bet tā kā tā viņam nekas viskrit no rokām ārā. Tātad jaunam garam. Un es arī gribētu, tā arī jaunas gars mūsos atmostās, visādā ziņā, gan tajā, ka tu nebēdies vairs desinās tiesas dot, gan tajā, ka tu nebēdies ziedot, es tev pateikšu vienu, patreiz ir ziedošanas laiks. Ja tu gribi izrauties, sāc ziedot, ja tu gribi kaut kādas lietas, ja tavā dzīvē Dievs parādās, sāc ziedot. Es tev ieteiktu paskatīties Kristīgo televīzijas CNL vakaros, kad tur iet visi tie, visas tās liecības, kā cilvēki ir tikuši laukā no, pilnīgi no bomža dzīves. Un šodien viņi ir uzņēmē, viss kaut kas, ja, bet viņi ir nepārtraukti ziedo un ceļ Dievu namu. Tur ir vienreizies liecības, var vienkārši nu, kas saka, jumts brauc, kā tauti saka, ja. Tad jaunam garam, tā, ka viņi nāca un uzsāka darbus gar tā kunga, cebota sava Dieva namu. Un viņi sāka celt. Papriekš, Dievs izrunājās ar šo Hagai, varbūt tas nebija patīkami dzirdēt, bet viņi pieņēma lēmumu, jā, es negribu, ka man no rokām viss krīt laukā. Un Dievs dod principu, un viņš pieņem to principu, viņš sāk to darboties ar to visu, ja? Viņš sāk darboties. Tad viņi, protams, nesadrošina upurs, bet viņi sāk arī darboties ar kaut ko, ja? Un tad viņš saka, lai ņemas drosmi tālāk otrajā pantā, lai pildas ar jaunu drosmi, tam priestere viņš saka, vai ne, un arī tam pārvaldniekam viņš saka, ka vajag jaunu drosmi, vai ne. Un viņš saka, esi droši, tad arī tautā, viņš saka, esi droša savā rīcībā, visa šī zemes tauta, un strādājiet, jo es esmu ar jums. Saka, tas kungs Cebots 4. pantā. Un 5. viņš saka, apsolījums, ko es jums devu, izejot no Ēģiptes zemes, paliek spēkā, un mans gars valda jūsu vidu, nebīstieties. Jo tā saka, tas kungs Cebots, vēl tikai īsts brīdis, ka es satricināšu debesis un zemi, un jūru, un sauzemi. Ja es sakustināšu visas tautas, tad nāks šurp visu tautu bagātības, un es darīšu šo namu pilnu krāšņuma, saka tas kungs Cebots. Man pieder sudrabs, man pieder zelts, saka tas kungs Cebots, un šā pēdējā nama krāšņumam jābūt lielākam, nekā bija pirmā krāšņums un godība. Tā saka tas kungs Cebots. Un es gribu dāvināt mieru šajā vietā. Miers atnāk, kad dievnams tiek celts, ja? Un interesanti, ka tai tautai bija jāsāk kaut kas darīt, viņam bija kaut kas jāsāk darīt pie tādām, to, ko viņi var. Un Dievs ir tad, kad tu sāks darīt to, ko es tev lieku, viņš saticinās debesis, viņš saticinās kaut ko. Kāpēc reiziem kaut kas nenotiek dievnamā? Tāpēc, kad varbūt tu neesi savu roku pilicis. Varbūt tu gaidi, kad citi liks. Bet Dievs saka, tev jāpieliek tā roka, ja?
Un tad viņš, tad, kad cilvēki, tie viņa tauta, sāk paklausīt viņam un sāk rūpēties par to namu, kas Dievam ir dārgs. Un uz šo namu nevis atnes to, kas ir atlicis pāri, bet labāko atnes. Man dažkārt ir, kad, nu, kad mums ir dažkārt, mēs redzam, ja mums atnes visu, nu, labi, tur virtuvē kaut kur atnes to, tur tas mantas, ko maina, tas ir normāli. Cilvēki maina savas mantas, viņi tās nemēd, nenes, tas nav upurs Dievam, tas faktiski tas ir, nu, cits citam palīdzē, tas arī labi ir, ja? Un nav jau jēgas mest ārā, tur bērnām tur labas drēbītes, var samainīt, tas ir viss ļoti normāli. Bet tad, kad tu nesi uz Dievnām, esi uzmanīgs. Pirmkārt, jādomā arī, mums te reizēm gadās tā, ka kaut kas kaut kur pazūd. Jo tāpēc, kad cilvēki ir pieraduši ņemt no Dievnām, neņem no Dievnām neko tā patās. Paprast vienmēr, ka tu nepaņem kaut ko lieku uz savam, tas būs tā kā lasta tavā mājā, tas ir nopietni. Un tā patās, teiksim, tad, kad tu nesi uz šajien. Iedomājies, vai tu patās nu, mūsu pilsētas pārvaldniekam mēram. Tu aiznestu, teiksim, savu veco kumodīti, tu aiznestu? Nu, tev nevajag tu aiznest uz domu. Tad viņš nedarītu, ne? Dāvana. Bet viņš ir Dievs. Saprot? Un tur ir starpība. Tāpēc nu, normālā dievnamā, kur ir pareizi mācība, cilvēki kļūst ar vien turīgāk, paši viņi kļūst turīgāk, vienkārši, to nevar izskatāt, viņi vienkārši kļūst turīgāk. Viņi ziedo un vienalga kļūst turīgāk. Un tur parasti būs tā, ja būs pienesuma galda, zini, tur nebūs kaut kādas tādas vecas lietas, tur cilvēki būs atnesuši pašu labāko, lai gan varbūt tā tauta nav pārāk bagāta, bet viņi nes uz dievnām pienesumu, viņi atnesīs pašu labāko. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi sarbūt, ka tas ir dievam. Tas ir divi, nevis tas, jā, pēc tam tur sadalīs cilvēks cilvēkam. Man vienā draudzē teica tā, viņiem arī tas pienesam galds, bija man tur pazīstam cilvēki. Viņi saka, mums tur bija tādi pienesami, varētu domāt, ka mēs nezinu, kādi bagātnieki. Katrs bija atnesis pašu labāko. Nu, cits pat bija tur kleitu nopirts, pat visā tur bija, nu, cits bija kurpes nopirts, tur visādas lietas bija atnesis, jā. Viņi saka, es nebiju gaidījusi, ka tā tas viss notiksies. Nu, pašu labāko bija atnesuši, ja? Saprot, ja tas ir kaut kas, tas ir tāda garīga izglītība, garīga saprašana par šīm te lietām, un tas nozīmē, ka šie cilvēki, kas atnesa, viņu dzīvēs atnāks kaut kas arī pārdabisks tāds, ko tu nebūsi tā kā nopelnījis, ja? Un manā dzīvē tā ir bijis, ka pēkšņi nezinu, no kurienes tev atnāk mantojums. Un ja tu iepriekšējā dienā, tu tur nevarēsi saprast sadalīt bērniem tur, maizes gabaliņš. Jā, man dēli ir bijuši arī kādu dienu bez maizes, vienkārši nav bijis nekas ko ēst. Arī tādu laiku, ja tādiem laikam arī bijām gājām cauri. Un kā apņēmāmies, ka neiesim aizņemties. Tādi laiki arī bijuši. Un te pašā laikā pēc pāris dienām ienāk mantojums tāds, ka mēs ejam un citiem dodam. Taisam pakas un naudu dodam un viss kaut ko, kad runājam ar Dievu, kam mums jādod. Mēs gan tur bišķiņ arī tagad nepareizā devām, pārāk sākam tur tā, miesīgi sākam dalīt. Tas nebija pareizi. Bet, nu, interesanti, ka tieši tas ziedojums, ko mēs tā kā, nu, atdevām nepareizi, tā kā pat tas atnāca pēc daudziem gadiem atpakaļ tādā momentā, kad man ļoti vajadzēja nauda. Es biju, mana mamma iedeva kādiem cilvēkiem naudu, kuri kaut ko tā kā biznesā darīja. Viņa teica, ka dēlam tur kaut kā neiet, ka vajag palīdzēt. Nu, un mēs tur runājam, un mums tieši ir tāds rocība, nu, un mēs tagad, var teikt tā, tur īpaši nepalūdz, tur īpaši neparunāja Dievu, vienkārši bija žēl tie cilvēki. Tas cilvēks ļoti žēlīgi runā, iedev to naudu, un teica, nu, tā kā atdos, un kaut kā tur, bet zini, kad kristietis aizdod, viņš viņam jāzina, ka var arī neatdot. Tas ir normāli, vai ne tu neaizdod, vai ne aizdod tā, ka tā doma, ka var arī neatdot. Nu, un beigās tur tā bija, ka neatdod, tas dēls iekulās vēl lielākos parādos. Un beigās vispār tur laikam viss pajuka. Vienmēr sakot, mēs gājām Dievu priekšā un teicām, Dievs piedod, mēs to darījām aiz savas žēlastības, nevis aiz tavējās. Mēs neparunājamies īsti ar tevi. Un tagad tas cilvēks ir vēl lielākā postā nekā iepriekš. Nu, mēs sapratām, ka nebija pareizi kaut kas. Mēs sakām, Dievs, mēs apakaļ neprasīsim, lai tas paliek, nu, lai tas paliek. Un mēs arī pateicām tiem cilvēkiem, ka apakaļ dot nevajag, ka tas principā, nu, mēs atdevām to, kā ziedojam Dievam. Un paiet daudzi gadi. Mana mamma sen ir aizgājusi pie debes tēva. Viņa, šī puiša vecāka arī ir. Tas puis vispār nebija ticīgs, tie vecāki bija ticīgi. Paiet gadi, mēs vēl bijām, tad tas bija pirms 2007. gadu, jo mēs nebijām šī ēkā vēl. Pirms jaunā gada.
Un man, mums tur kaut kā bija, tā nebija īpaši liela rocīga, kaut kas tur tāds arī bija, kad kaut ko vajadzēja, es nezinu. Un, un tieši tam, ar Dievs mums vajag, mums vajag, ka būtu kaut kāda lielāka nauda, vai ne? Un klausies, pirms Ziemassvētkiem atnāk viens vīrs, ko es pazīstu, kristiecienis. Saka, viņš man piezvanīja, saka, Ines, tu vai tava mamma ir tādiem cilvēkiem naudu aizdevuši kaut kad? Es uzreiz nevaru atcerēties, bet tad es saku, jā, vispār jā, bet tas bija ļoti sen atpakaļ. Viņš saka, tu zini, es pie šī vīra strādāju, nu, es pie viņa strādāju, es esmu strādnieks pie viņa. Un viņš zina, ka es esmu kristietis, viņš man lika sameklēt, nu, tos cilvēkus, nu, tā kā tos cilvēks, viņš pateica, ka tur ir, nu, Velta un Inese, un tur, nu, tur tās runas sākās, viņš iesaprat, ka tā esi tu. Un viņš man piezvan, es saku, nu, bet, nu, kāda tā summa ir bijusi, viņš man prasa. Es saku, es nezinu, es vairs neatceros. Es aptuveni, nu, kaut ko var pateikt, bet es īsti neatceros konkrēti. Un, un iedomājies šis vīrs pēc, un tā tā saruna tur beidzās, un pēc kaut kādas pāris dienām šis te man pazīstamais vīrs atveda aploksni, un viņš bija līdz to lielāko summu, ko es it kā, nu, es teicu, no tādu līdz tādu, nu, varēja būt tur tā summa, ja? Viņš man atveda šo te pirms Ziemassvētkiem, viņš saka, mans priekšnieks ir pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu, un viņš grib nokārtot visas lietas savā dzīvē, viņš grib, lai viņam veicās. Viņš grib no šīs dienas dzīvot citādāk. Tas ir ļoti bibliski, bet tas atnāca manā dzīvē, kad atkal man ļoti vajadzēja. Un tāda ir šī debesu valstība kaut kāda, ja tāda, ja, ka tur notiek kaut kādas lietas, ja? Ka tu nevar saprast, kā. Tāpat, es domāju, te varētu daudz, daudz ko stāstīt, kā debesis reizēm, nu, ka viņas pavarās tieši tajā brīdī, ka tev ļoti vajag. Nu, ja nenonāk, tad kaut kāds cits būs savādāk kaut kā. Varbūt tev jāiziet kaut kādām lietām cauri, nevajag noskumt arī, ja? Manā dzīvē bija tā, kad es arī domāju, gribēju pārdot busiņu. Nevar pārdot to busiņu. Nu, nekā nevar pārdot. Beigās domāju, tur bija tāds arī viens tāds no ebreju, misijāniskiem ebrejiem, tur izrādījās, ka cilvēki meklē savā mācītāju mašīnu. Un es vēl tā domāju, varbūt uzdāvināt, lai viņam projām. Bet tad es domāju, man tā mašīna nav īpaši kārtībā. Nu tā. Es domāju, tā kā nevajadzētu pirkt mācītājiem. Un es viņam teicu, es zinu, ko puiši. Nu, viņa vārē labi izskatās, bet nu, viņa nav kārtībā īsti labā. Tur būs ļoti daudz jāliek iekšā, ļoti daudz būs jātais. Labāk nepērciet tam mācītājiem tādu mašīnu, nevajag tur. Es saku, es viņu pat būtu gatavi uzdāvināt, bet vienalga būs daudz jāliek iekšā. Es saku, ja jums tās naudīgas nav, tad nu, nav jēga. Nu, viņam tās naudīgas īpaši tur daudz nebija, un es saku, labāk nevajag. Tad jūs vienkārši, tā, būs tā mašīna nopikt naudu iztērt, un jūs vēl labosiet. Mācītājiem droši vien vajag braukt. Nu, jā, viņi saka. Un pēc tam kaut kāds laiks opēt vēl tā mašīnas tā. Un es jūtu, ka, nu, bet es domāju, es nevaru tādam, no tādam cilvēkam, nu, man vajag, lai šī mašīna kādam būtu par svētību, ja es viņu dāvinu vispār. Ja ne, tad viņu jādod lūžņos. Un beigās es satiku to, ja, nu, tad rehabilitācijas centrā. Tur tāds saruna iznāca ar to vadītāju. Un viņam viens vīrs, kas jau 5. Gadu tajā repcentrā, viņš ir pilnīgi izmainījies. Pilnīgi visi viņam dzīvē sakārtojas, ja pirms tam bija visi bērni viņu atstājuši. Viņš bija bomzes pilnīgs. Viņš jau tur bija, viņš kaut kā bija bijis tajā repcentrā, tad bija gājis prom, tad atkal atpakaļ. Ar vārdu sakot, 5 gadi pagājuši, viņš pilnīgi izmainījies. Un tagad tas moments, ka viņš varētu, viņš ar sievu jau salīdzis ar bērniem, tā kā varētu iet atpakaļ, viņš tagad taisās iet atpakaļ, nu, uz savu pilsētu dzīvot savā jau ģimenē, un tur viss jau tā kā, nu, notiek, viss jau tur tā kā sakārtojās. Un tā saruna kaut kāda iznāk. Un es saku par to mašīnu, es saku, visiņi, man vajadzētu viņam kādam uz dāvināt, es nezinu, kam dāvināt, kam viņa būtu par svētību, jo tā mašīna patiešām nav laba. Nu, es nevaru uzdāvināt sliktu mašīnu, tad man vajag tā, lai cilvēks viņam pieņem ar pateicību, ka viņam tā būtu svētība. Un tas vadītājs saka, tā valds saka, nu, viņš saka, dāvināt tam zirgam zobus neskaita vai neskatās, vai, nu, kaut kā tā viņš pateica tā, ja? Viņš saka, a tu uzdāvien, ko šim te vīram, viņš saka, viņš būs pārlaimīgs. Viņš ir labs meistars, viņš pats sataisīs daudz ko, mēs viņam palīdzēsim. Viņš ir patiešām nopelnis par šiem gadiem, ka viņš ir palīdzēs repcentrā daudz ko. Es saku, davai, labi, taisam tā. Ja? Un pēc tam paiet kaut kāds laiks, un Dievs man uzdāvina mašīnu. Ja? Un tad ir tāds moments, ja, kad, un es tev pateikšu, stāvēt rokā šīm atslēgām, pie mašīnas, kas tev uzdāvināt, tas ir baigās sajūt vispār, ja tā. Tu nezini, ko darīt, tu nezini, kā justies, tu nezini, ko runāt, tu nezini, ko teikt, tu nezini vispār, kā paņemt to atslēgu rokās, vai vispār tu drīkst ņemt to atslēgu rokās, ja tur ir īpašas izjūtas, jā, arī, ja? Bet tad
tu, kad tu sēji, tu arī tev atnāk kaut kas, ja? Un es tev teikšu, ja tu ar Dievu kopā savu debesu valstību, tu nekad nebūs zaudētais, nekad arī ne, nekad arī ne. Ja? Mēs šeit pat šajā pašā grāmatā ir teikts, kā mēs viņu krāpjam, ja? Malahijas grāmatā, kā mēs krāpjam, nedodam desmās tiesas, mēs krāpjam Dievu. Nu, kā var apkrāpt Dievu? Nu, tā var apkrāpt Dievu. Ja? Tu zini, tu tad, kamēr tu vēl dzīvē, tu nezināji, ka Dievs ir, un tu nebija, tev nebija derības ar viņu, tu necerēji uz viņu, tu necerēji uz to, ka tu pēc naudas dzīvos. Tu necerēji, ka Dievs tev palīdzēs šeit uz šīs zemes, tu necerēji, ka viņš tev dos dziedināšanu. Tā ir cita lieta. Bet tagad tu zini to. Tagad tu zini to. Šī desmitā tiesa, tā ir, nu, tā ir nopietna lieta. Ja? Tad kā Dievs iedomājas, nu, viņš un, tas ir tā kā tavs bērns. Bērniem ir tāds moments dzīvē, ka viņi tikai nedaudz tā, ka paņem no tēva un mammas maka. Viņam tā nauda tā vēl, ka viņi sāk to darīt. Ja? Tas spožums ir liels. Un bērni arī tam iet cauri. Ja? Un mums arī tāpēc. Mēs jau tāpēc to bērnu, teiksim, ka viņš tur ir paņems no tava maka, mēs jau viņu nost nesitam pareizi. Bet, nu, tu viņam nevar uzticēties. Tā ir. Tu viņam nevar uzticēties. Tā ir tāda lieta. Un tāpat tās ir ar debes tēvu. Viņš jau tev nesitīs par to nost. Un nav jēgas, teiksim, tur kaut kā iztaisīties, tur ielikt pusi, desmit no tiesu, iekšu vai bišķītu, tā kā atrakstīties. Ja sapratu, Dievs jau redz, cik tev bija. Dievs zina, cik viņš tev varbūt redz daudz iedot, bet tu ar šitādu izturēšanos, tu vienkārši tu pats sev aplaupi. Jo viņš varētu tev dot daudz vairāk. Bet šitā, ka tu neusticies viņam, viņš arī tev nevar uzticēties. Tur ir papriekš cilvēks pēc tam Dievs. Nu, tā ir. Un tāpēc tie, kas spēja uzticēties, tie, kas spēja pārkāpt tām lietām pār, tie ir daudz saņem. Nu, tādas lietas. Tā kā cel Dievnam, vai tev ir jauns gars, es gribu to šeit uzbudināt augšā jaunu garu. Jaunu garu. Dod desmitās tiesas ziedojumus, nebaidies. Un šis ir īpašs laiks, es tev pateikšu. Bet šis laiks ir īpašs tagad. Tie, kuri sadūšosies, un tie, kuri ieklausīsies, un tie, kuri mēģinās to darīt, tu nebūsi zaudētais. Jo sēšanai arī ir īpaši gadalaiki, ja? Un es te gribu pateikt ar šo grāmatu, Dievs runā. Šis ir īpašs, patreiz ir īpašs gadalaiks, ziedot. Tu vari ziedot dažādi, visdažādāk. Viens no veidiem, kā tu varētu arī ziedot, un nedaudz tā kā arī pats, tajā visā būtu iekšā. Viens veids, un, protams, ka tu vienkārši ziedot desmitā tiesa, tā vispār, tā ir īpaša lieta, un tā tev jānes uz altāru, kur tu barojies. To nevar nest citur, un to nevar aizvietot ne ar ko citu. Īpašie ziedojumi ir kaut kas cits, un desmitā tiesa ir kaut kas cits, tas ir pilnīgi cits lietas. Un katra no šīm lietām nodrošina kaut ko citu, jo desmitā tiesa, tev nodrošina šo saikni ar Dievu, tev nodrošina to, ka posītais kukains būs padzīts. Tu var pieprasīt no Dievu, tu var uzticēt viņam savas lietas, ja? Un tas nodrošina to vienkārši kā apsardzību, ja? Tad pienesumi labprātīgi, tā ir kā sēkla. Vēl vajag iesēt, tas lauks ir uzrušināts, vajag iesēt, ja? Tad tās ir citas lietas šie sējumi. Tā kā tas ir tavā paša galvā, tavā sirdī tev jāpieņem, jāizlem, bet es šodien vienkārši saku šo gudrību. Bet tev vajag drosmi, tieši tāpatās, kā Hagajas grāmata teica šiem tautiem, šiem pārvaldniekiem un šiem priesteriem, ņemies drošu prātu. Tev vajag drošu prātu, gan lai tu ziedot, nu drosmi vajag, tev jāpārkāp kaut kam pāri, ja? Gan arī tad, kad tu gribēsi ziedot savu laiku Dievnam celtniecībai, Dievnam uzturēšanai, kaut kur tu tērēt savu laiku, tev vajadzēs atdalīt kaut ko no savas dzīves. Jo tev šī pasaule grib, lai tu visu laiku rūpējies, tik rūpējies par savu nām, par saviem bērniem, par kaut ko vēl, un beigās tu daudz laika patēri pie kaut kādiem stulbiem televizoriem, kaut kādām pļāpašanām, cigaretes zobos, un vēl kaut ko, tu patēri šausmīgi daudz laika citur. Ja? Bet un te pašā laika, kad jātāk, tev pēkšņi nav laiks, un tev iekšā ir tāds iekšā, jāpasaka, nav laika, un pēc tam tu pasaka, nav laika, un pēc tam tu vispār tu laiku notēri kaut kur citur. Galīgi stulbi notēri. Pašam pēc tam ir pārmetumi iekšā, jo sirdsapziņa runā. Ja? Tā kā tās ir tādas lietas, un es varu pateikt, kad var sākt kalpot visādi, un Dievs nenonicina nekādu kalpošanas veidu, ja? Mazgāt tualetes, mazgāt grīdu, satīrīt, sakārtot kaut ko,
tas Dievam patīk. Tas nav nekas citāks par to, ka tu būsi, teiksim, lūdzējs vai slavētājs. Nav nekāda starpība. Tad Dievam jābūt sakārtotam, vai tu staigās te ar putekļu sūcē. Un es zinu, ka mūsu puiši, kas te nāk un tīra, piekdienās jauni puiši, malači, vai ne, jums būs ļoti labas sievas. Jūs neņemiet kaut kādus. Ja? Citādi jums vienmēr būs jātīra visi. Jūs ņemiet tāds, kas grib kopā ar jums kalpot. Un tā vai ne, tā kā tas atmaksāsies. Tas atmaksāsies. Dievs redz to visu, Dievam patīk, ka mēs, jo viņš ir tajā Dievnam, viņš pats arī darbojas. Grib kopā ar Dievu darboties, kalpot Dievam namā. Tas arī svarīgi ir, ja? Tas ir ļoti svarīgi. Tā kā tāds vairākas lietas, ko es gribu šodien pateikt, ja? Uzticies viņam savos pienesumos, un tagad es arī gribētu, ka tu paņem savu pienesumu, paņem savu desmito tiesu, kas nu tev ir. Un pienes Dievam, viņš mīl priecīgi devēja. Mēs piedien lasījām, viņš mīl priecīgi devēja, kāpēc? Jo ja tu šito visu saproti, ja tu visu šito saproti, tu saproti šito, ko es tev teicu tagad? Ja tā Ines atkal liek kaut ko te makus meklēt, kvam? Kā tur ir? Ja tu saproti, ka ar šo te, kas tev rokā, tu atver debesis. Ja tas ir, ko, tas, kas tev rokā, tu nodrošini sev rītdienu parītdienu, ka bez īpašas šausmīgas īpašas piepildus tev atnāks kaut kas, ja? Inga, tu gribētu pateikt par desmitām tiesām, kā tavā dzīvē kaut kas mainījies? Kāpēc tu uzticies? Tu rokā tev desmitā tiesa, atnāc pastāst. Jo mēs tev satikām, tu biji pavisam cits cilvēks. Cik gads es atpakaļ biji? Jā, 4 gadi es esmu, un tad, kad es atnācu, nebija tāda lieta, kur es nebija parādā. Un praktiski summas bija diezgan lielas, man pat parādēja gāzes, bija atslēgt viss, nu, visur īra, ūdens, viss, kur vien varēja būt parādos, tur man bija. Nu, tad, kad es sadūšojos, kad pusgādi, man liekas, gāju, kamēr es sapratu un sadūšojos vienkārši to izdarīt un to soli spert, jo no algas jau tika atvilkt, gan par gāzes parādu, gan visu man palika 40 plati, principā, uz rokas, ko dzīvota bērniem. Nu, vienalga es no tā saņēmos un sāku pienest. Un, nu, šobrīd man, nu, vienīgais jāap, kur man ir parādā, bet viss pārējie parādi tika nomaksāti. Gan kredīti, gan viss, un diezgan īsā laikā. Pašai pārsteidzoši, it kā, nu, tās naudas man vairāk nebija, kā bija, jā, bet, nu, tas viss ritēja uz priekšu. Tāpēc es domāju, ka tas, nu, palīdz, vai nu kaut kā sakārto pašu, vai manus tēriņus, vai kā, bet, jā, to nevar saprast, jo, es saku, algas lielāks jau man nepalika, bet izdzīvot varēja. Tā kā uzticies šim pārdabiskam Dievam, tagad tu paņem savu upuru un runā uz šo upuru, saka, tā kā bērns, savas labi čūksti vai pats čūksti, neklausies, ko otrs tur čūksti. Čūksti pats, paņem rokas, saka, Dievs, man ir vajadzīga tā palīdzība, es tev pateicos, man ir pateicības upurs, vai tā, teiksim, desmitnāties. Es tev pateicos, ka ir šie noslēpumi, es tev pateicos, ka es nes viens pats šis mazais cilvēks uz šīs zemes, bet kad tu esi ar mani, ka tu man palīdzēsi, un redz, kā citiem cilvēkiem tu esi palīdzējis. Un es uzticos tev, es arī gribu tev izmēģināt, es arī gribu tev pamēģināt, un es arī gribu redzēt, jā, vai šie debesu loki neatvērsies, vai manā dzīvē kaut kas tomēr neizmainīsies. Es gribu uzticēties tev, kungs, es gribu, man ir bailes, bet es gribu mēģināt, es gribu šīs tuvās attiecības ar tevi, es gribu, lai manā dzīvē viss mainās, es negribu, lai paliek tā, kā ir. Es tev pateicos, Dievs, ka tu man esi palīdzējis satikt sevi. Es tev pateicos, kungs, ka tu esi mīris par mani. Es tev pateicos, Jēzus, par tavām brūcēm, kurās es esmu dziedināts. Es tev pateicos, un es gribu izmēģināt to visu. Es gribu, lai šīs brūces patiešām man dziedina. Es gribu, lai patiešām šīs asins mani atbrīvo no visām atkarībām. Es patiešām gribu, lai manā dzīve viss izmainās. Es gribu, lai attiecības izmainās. Es gribu, lai mani bērni būtu savādāk. Kungs, es tev pateicos, ka man ir šī iespēja. Kungs, kas var uzticēties tam, kas radīja šo zemu, debesu un jūru un viss, kas tajā. Es tev pateicos tās, kad ir šie Dievnam, kuros māca tavu vārdu, jo savādāk es to nezinātu. Es tev pateicos tās, ka tu joprojām runā caur saviem cilvēkiem. Es tev pateicos, kungs, es tev slavēju šeit, šajā vietā. Kungs, kas var sākt izprast šo garīgo pasauli, no kuras ir radusies šī zeme, debesis un jūra, un visi likumi, kas darbojas šeit uz šīs zemes, nāk no tevis, Tēvs. Es tev pateicos, ka es pazīstu tevi, kungs. Es tev pateicos, ka tu man esi pieņēmis, un es ielieku tavās rokās visas savas nākamās dienas. Kungs, es tev pateicos par pagājušo nedēļu. Es
Es Tev pateicos par šīm dienām. Es Tev pateicos, kungs, ka es esmu varējusi šeit atnākt, kad man ir iespēja, kungs, dot Tev to, kas ir manā rokā. Kungs, es dod Tev no sava mazumiņa. Kungs, bet es sagāju, ka es varēšu dot vairāk. Es gribu, kungs, vienreiz būt cilvēks, kas daudz Tev iedod. Es gribu sajust šo sajūtu, kā tas ir būt kopā ar debesīm. Pilnīgā tādā stingrā saiknē. Es gribu, kungs, dzirdēt Tavus čukstus. Es gribu dzirdēt Tavu vadību. Es gribu, kungs, lai mana roka patiešām netērē pa labi, pa kreisies, patiešām gribu, lai mana alga nav kā caurā makā, kā Tu teici savā grāmatā. Es gribu, kungs, es gribu celt šo debesu valstību kopā ar Tevi. Es gribu, kungs, būt palīgs Tavos dievnamos. Es gribu būt, kungs, šis cilvēks, kas pazīst Tavus likumus, kas zina Tevi un pazīst. Cilvēks, kas sāk Tevi lūgt un sadzirdēt Tavu balsi. Es Tev pateicos, Tēvs, ka man ir kam ielikt Tavās rokās savus bērnus, kungs. Es ielieku Tavās rokās savus bērnus. Es Tev pateicos, Tēvs, es Tev pateicos. Es Tev pateicos, ka es nepiedaru šīs zemes ekonomikai. Kungs, bet ka man ir sava debesu ekonomika. Es Tev pateicos, kungs, par šo gudrību, par šo debesu kontu, par šo debesu banku, ko Tu man esi devis. Ka man īstā laikā atnāks, es Tev pateicos. Es Tev slavēju, Tu varnēs Dievs. Es Tev pateicos, es Tev pateicos. Es Tev pateicos un ar šo upuri, kungs. Jēzus Kristus vārdā, es stājos pretim. Es stājos pretim visiem šiem mantas garam. Kungs, lai mana sirds nedzenas pēc šīs mantas. Kungs, lai man pietiek, lai man nav pārāk daudz šo mantu, un man nevajag pilnas mājas ar šīm mantām. Es Tev lūdzu, kungs, palīdzi man saprast, ko man pikt, ko nē. Kas man ir vajadzīgs, kas man nav vajadzīgs, Jēzus vārdā. Lai mana acu kārība nepieviņ mani. Jēzus vārdā, kungs, es Tev pateicos par šo aizsardzību. Es Tev pateicos, kungs, par gudrību, ko Tu man dod. Kungs, dod mums gudrību, kungs, un saprašanu. Dod mums drosmi atrast jaunas darba vietas. Būt labiem strādniekiem savās darba vietās. Būt vislabākajiem, kungs. Būt par svētību šai zemē. Būt visur par svētību un par gaismu. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu kādam palīdzēsi, kungs, ar šo upuri sakārtot savas mājas. Sakārtot savas mājas, lai depresija krīt Jēzus vārdā. Lai no šī upura spēka krīt šī depresija Jēzus vārdā. Lai Jēzus vārdā pacina uz rokas. Kungs, un sagribas, lai šī drosme ir sakārtot savā dzīvē. Visu to, ko rokas ir sakārtot, un tālāk Tēvs pieliks klāt. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu esi gaisma. Tu esi gaisma, Tu esi gaisma, Tu esi manas. Mana cerība, kungs, Tu esi mana ticība, kungs. Jēzus vārdā, es nesu šo upuri, lai manā dzīvē izmainās viss. Lai manā dzīvē viss izmainās. Lai nav tā, kā bija vakar. Lai nav tā, kā bija vakar, kungs, lai viss izmainās. Kungs, ka es varu katru jaunu rītu gaidīt ar jaunu cerību, ar jaunu interesi. Ko Tu šodien manā dzīvē darīsi? Ko Tu rīt manā dzīvē darīsi? Es Tev pateicos, kungs, es Tev slavēju. Es Tev slavēju, Dievs, ka Tu izmaini cilvēku dzīves. Ka Tu esi tas, kas izmaina mūsu likteņus. Ka Tu esi tas, kas pilnībā izmaina mūsu. Es Tev pateicos, ka Tavs vārds ir gudrība. Halleluja, es Tev pateicos. Amen. Nu nāc un pienesi. Kad Tu liks iekšā, tad arī pasaka Sātan. Tu redzi, ko es daru? Es ziedoju. Es pienesu desmitās tiesas. Un Tev nav varas pār mani vairāk. Jēzus vārdā. Tev nav varas par manām finansēm. Tev nav varas par manām lietām.